Ziemassvētku melodijas, gaismiņas un dāvanas ne visiem sagādā milzu prieku. Ir cilvēki, kam svētku kņada nepatīk. Negribas ne darba vietas trokšņaino ballīti, ne paplašinātu ģimeni ap svētku galdu. Tāpat jau gadiem izveidojies priekšstats, ka tieši Ziemassvētku laikā sācinās depresijas pacientu stāvoklis. Psihiatrs Māris Tauba gan norāda, ka daudz lielāka krīze seko pēc svētkiem. Klasiski vienmēr teica, ka nu Ziemassvētkos it kā ir vairāk, teiksim, tur pašnāvības un tādas lietas. Īstenībā izrādās, ka tā gluži nav, bet tā lielākā problēma ir varbūt pēc tiem svētkiem. Janvāris ir parasti kritiskais moments, jo tomēr uz tiem Ziemassvētkiem, nu, vairāk mēs esam kopā, vairāk cilvēku mēs esam sabiedrībā un arī cilvēki ar, pieņemsim, smagu depresiju, viņi tomēr vairāk saņem tādu atbalstu. Bet tā lielākā problēma rodās drusku pēc tam, ja, kad cilvēks paliek viens un kad viņš nu, viļās sevī savos kaut kādos apsolījumos. To, kas sākt jaunu dzīvi ar 1. janvāri, pēkšņi sākot intensīvi sportot vai atmetot smēķēšanu, ir utopija, atgādina gan sporta treneri, gan ārsti. Taču psihiatri aicina vērot savus mīļos, īpaši, ja jau bijušas depresijas epizodes. Pamanīt šīs te depresijas un pamanīt tuviniekiem, kad kaut kas no pacienta kārtībā saņem šo te palīdzību. Un tie kritiskie brīži, protams, ir tas ir tumšais laiks, ir arī sezonālās depresijas, ir novembris, pēc tam kaut kāds janvārs, februārs, kad ir grūtais periods arī pavasarī. Ja? Tā kā nu, galvenais tomēr mēs pamanam, tomēr esam blakus, tomēr ar cilvēku uzrunājam. Tomēr pajautājam, kā viņš jūtās, ja mēs redzam, ka viņam ir slikti, viņš neguļ vai viņš ir nomākts. Ja? Un jau šī saruna iespējams palīdzēs. Akūtos gadījumos noteikti jāvēršas pie ārsta, ja situācija ir kritiska, palīdzības niec nekavējoties. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.